4, 3, 2, 1, aiziet. Labais 3, apus. Uz kreiso 4, 10, labais 4, 20, kreisais 2, aiz. 10, labais 3, apus. 40, labais 3, aiz. 40, kreisais 3, 4, griežas ciet, garāks, bīstami 10, labais 4. 50, kreisais 3 ar pusi, 40, labā 0, 100, kreisais 3 aiz, vēl 100, labais 2 bremzē, 20, kreisais 5 tupikā, 350. Kreisā 0, 150, labais 4, uz šauru, aiz koka, grants, šis citas koks, 60, labais pusotra, galā griežas cieta 2, 10, kreisais 4, 100, labais 1, bremzē 40, kreisais 5, tupikā uz asfaltu, 50, labā 0, maz vaļā un labais pusotra, 50, kreisais 4, iekšā, 250, kreisais 5 pie laternas, 10, roteri 2 no labās, 400, roteri 2 no labās, 100, labā 0, aiz neredz, 400, galā kreisais 3, 10, labais 5, atpakaļ šaurs, 10, kreisais 5, 40, labais 3, 100, kreisais 1, 40, labā 0, 130, vēl labā 0 neredz, 140, labais 1, 400, labā 0 īsa, 20, kreisais 3, un 30, labais 5 tupikā, 50, labā 0 aiz, vēl 50, kreisais 5, bīstams, šaurs, ārā betoni, 10, kreisais 2 aiz, 30, labais 3 aiz, 40, kreisais 2, 2, 150, labais pusotra, 40, uz finišu, labā 0, 50, kreisais 4, stop. Сука, блядь, тос бремзис, блядь.